kopumā, ja mēs runājam, arī ļoti daudz ir tādu virmošanās, ņemšanās par to, cik tad tur Ukraiņi kaut ko sliktu šeit dara vai pret Ukraiņiem kaut ko dara. Jā, mēs varam runāt par dažiem atsevišķiem gadījumiem, ka tiešām smagi gadījumi. Viens tāds ir uzreiz iezīmējis prātā, kad es iepriekš jau arī biju publiski teicis, tad bija paziņa, kurš pieņēma pie sevis sievieti dzīvot no Ukrainas. Viņš mēģināja viņu izvarot, tātad tiecīgi izvaroja. Tas tāds ļoti smags gadījums ir. Tad viena sieviete divu nedēļu šeit padzīvoja suicīdu, izdarīja, ja, tātad pakārās vannas istabā. Nu, tas ir jāsaprot, tie tās kara traumas, tas nav tik vienkārši tiem cilvēkiem arī, kas attiecas vēl par Ukraiņiem saistītiem gadījumiem, ja, tad viena zādzība, divas zādzības, es atceros, ko ir veikuši tieši Ukrainas cilvēki, jā, vienā gadījumā mobilo telefonu viesnīcā nozaga, otrā gadījumā veikalā kaut kādu pārtiku šķiet nozaga. Un vienā gadījumā mums ir narkotika lietošana, kur Ukrainas vīrietis Ukrainas, ja, bet pateikt, ka tas ir kaut kāds masveidā, ja, nu tad mums sabiedrībā pašiem cik tādu cilvēki ir, kas kaut ko tādu izdara, un šeit es gribu iezīmēt, ka tikai 15% no visiem šeit iebraucošajiem cilvēkiem ir vīriešu dzimtas, ja, piedodiet, ka man tā jādala, pārējie visi ir sievietes un bērni, un ja mēs tā salīdzinām ar Latviju, ja, tad nu, kaut vai no kriminālā aspekta, ja, tad 87% viss krimināla pārkāpums, viss arī cits izdara, piedodiet, bet, nu, mēs vīrieši, jā, diemžēl.